Re, viss ēters ir te! Saimā šodien skatīs opozīcijas priekšlikumu par neusticības izteikšanu veselības ministram Danielam Pavļūtam. Koalīcija gan paudusi, ka ministru atbalstīs, arī premjers nolēmis ļaut viņam turpināt darbu pēc tikšanās ar mediķu organizācijām, kurām solīta lielāka iesaiste krīzes vadības lēmumu izstrādē. Vienlaiks izskan arī viedoklis, ka atbildība par novēlotiem lēmumiem drīzāk jāuzņems valdībai un saimai kopumā, nevis vienam ministram. Šorīt veselības nozares krīzes laika vadību mēs vērtēsim kopā ar bijušo ministru, ar Guntu Beleviču. Labrīt! Labrīt! Ilgāku laiku neesam tikušies, tieši tāpēc iespējams tagad interesanti arī pavērtēt jūsu viedokli, dzirdēt. Ja mēs skatāmies uz tiešām Danielu Pavļūtu darbu, ir jau, protams, viegli kritizēt no malas un aicināt varbūt to darīt, bet reāli raugoties uz situāciju nozarē pašlaik, kā jūs teiktu, ko kā bijušais ministrs jūs saskatāt, bija noteikti jādara citādāk? Vai varbūt bija jādara tā, kā bija jādara? Es domāju, ka viena no lielākajām problēmām, ministri varbūt dažādi, viena no lielākajām problēmām ir tā, ka naudas ir tik daudz kā vēl nekad. Tas liedz faktiski iedziļināties tajā, kā sistēma funkcionē un kā rīkoties it īpaši krīzes situācijas. Atsevišķas lietas darītu būtiski savādāk, bet principiāli svarīgas lietas. Un viena no lietām es nevis iecerētu, paldies Dievam, tas ir atlikts, mediķu mobilizāciju, bet es izmantotu krīzes situāciju, lai pašvaldību slimnīcas pārņemtu valstī. Es savulaik tikko ar to nodarbojies. Es braukājot pašvaldības un apmeklējot reģionālās slimnīcas un citas slimnīcas, zemāk līmeņi tikos ar pašvaldību vadītājiem. Pašvaldību vadītāji visos manis uzrunātajos gadījumos labprātīgi piekristu slimnīcas atdot valstī. Atsevišķos gadījumos gan sakot, ka mēs kā pašvaldība esam daudz investējuši, mēs labprāt gribētu mūsu ieguldīto naudu atpakaļ. Un naudas ir, kā mēs zinām, ārkārtīgi daudz, tik daudz kā vēl nekad. Šī lieta ļautu ministram plānot resursus. Un, kā izrādās, nauda nav tas izšķirošais resurss tādā situācijā kā Covid, bet izšķirošais resurss ir personāls. Mums trūkst medmāsu, mums trūkst ārstu, tad, kad iestājas tāda situācija kā līdz šim. Tātad tas ir pirmais, ko es darītu savādāk. Otrais, ko es darītu, es... Līdzīgi, kā es izdarīju savulaik ar C hepatīta reģistru, es ieviestu Covid pacientu reģistru. Tā situācija mainās. Mēs šobrīd esam pilnīgi citā situācijā kā pirms gada, kad tika cerēts, ka drīz parādīsies vakcīnas, kad tika cerēts, ka parādīsies diagnostikas metodes, arī pašdiagnostikas metodes, ka parādīsies medikamenti. Šobrīd jau ir. Šobrīd ir vakcīnas. Mēs tikko dzirdējām, ka 7. Vakcīnu ir reģistrējuši. Mēs zinām, ka Eiropas zāļu aģentūrā reģistrācijas stadijā atrodas 7 efektīvi medikamenti. Nu, neviens, gan vēl pagaidām nav apstrādāt. Jā, bet viņi tūlītās parādīsies. Tas ietekmēs mūsu dzīvi. Vajadzēja, manuprāt, to vēl, tas ir vēl tagad jādara, mums vajadzētu ieviest tātad Covid pacientu reģistru, kurā fiksēt ne tikai to, kas tiek fiksēts vakcinācijas certifikātā, bet fiksēt pacienta veselības stāvokli, viņa pamatdiagnozi. Ko mums tas dotu? Tas dotu pirmām kārtām. Tas dotu pamatu pieņemt lēmumus, jo šīs situācijas atkārtosies, nāks nākamie viļņi. Tas arī neizmaksātu papildus līdzekļus, gluži pretēji, mēs būtu, tas būtu iespējams ražotājiem šo informāciju arī pārdot. Tur tiktu atainots arī, kā tie medikamenti iedarbojas pēc vienas vakcinācijas, pēc otras vakcinācijas. Un šī ir ļoti svarīga lieta. Nākamā lieta, ko es darītu, to arī vēl tagad var darīt. Es pajautātu ģimenes ārstiem un liktu uzsvaru nevis uz visu iedzīvotāju vakcināciju vai uz atsevišķu profesiju vakcināciju vai uz bērnu vakcināciju, pret ko es esmu kategoriski. Es liktu uzsvaru uz ievainojumu grupu vakcināciju.
tātad uz veciem cilvēkiem, uz tiem, kuriem ir būtiskas pamatsaslimšanas, kuras Covid gadījumā cilvēkus noved nāvē. Bet nu riska grupu, tas uzsvars jau teorētiski tiek likts, nu diemžēl mēs redzam, ka rezultāts tāds, kāds ir, nevienmēr ir izdevies uzrunāt. Bet kāpēc tad nav piešķirta līdzekļi trešai vai ceturtai medmāsai ģimenes ārsta praksē? Prakses ir dažādas. Varbūt vēl ģimenes ārsti paši mācētu pateikt, kas viņiem ir nepieciešams, lai viņi uzrunātu pacientus, viņi zina savus pacientus. Vai šeit mēs nonākam atpakaļ pie tās situācijas, kas tika pārmesta ministram par nepietiekamu koordinācijas darbu ar mediķu organizācijām, nepietiekamu sarunāšanos, varbūt tikai pārsvarā lielajā universitātes slimnīcā? Tātad ir dažādas mediķu organizācijas. Tie, kas stāv pirmajā frontes līnijā, tie ir ģimenes ārsti. Un šobrīd, kad mums draud sistēmas pārslodze, es ļoti lielu uzmanību pievērstu tam, kā sistēmu atslogot visos posmos. Tas valdības lēmums, ka testus varēs veikt arī farmaceiti un farmaceitu asistenti, manuprāt, tas ir pareizs. Ja mēs šobrīd redzam, ka Latgales reģionā ir vismazākā vakcinācijas aptvere, un kad, ja cilvēki piesakās uz vakcināciju, tad viņam termiņš tiek nozīmēts Rēzeknē trīs nedēļas pēc tam, kad viņš ir pieteicies. Tas nozīmē, ka tajā situācijā vajadzētu pieņemt lēmumus. Mums jau neko nevajag izdomāt jaunu. Citās Eiropas Savienības valstīs vakcināciju veic aptiekās. Tie cilvēki, kurus viegli varētu apmācīt, kā veikt vakcināciju. Ja tas iemesls, ko Rēzeknes slimnīca saka, mums trūkst kapacitātes vakcinēt, to taču viegli varētu risināt. Un tas pats stāsts arī par to resursu aptiekās. Redziet, varbūt trešais cilvēks vajadzīs pēc jūsu pēc. Nē, iet runa par mediķu atbrīvošanu no visa tā, ar ko viņi šobrīd nodarbojas. Jo tas galvenais resurs, kas mums trūkst, tie ir mediķi. Ārsti, medmāsas, visu, ko vien varētu krīzes laikā, mēs varētu nodot kādam citam, kas varētu šo lietu veikt. Nu, no otras puses, savukārt, ir arī viedoklis, ka no vienas puses, jā, tiešām Eiropas daudzās valstīs arī aptiekās tiek veiktas vakcinācijas. Jautājums, cilvēks nāks pēc zālēm, viņam atkal būs jāgaida garās rindās. Nu, kurā pirkstā grib un visur sāp? Mēs šobrīd runājam par situāciju, kad medicīnas sistēma draud tikt pārslogota. Atslogosim viņu ar dažādām metodēm, tajā skaitā arī ar tādu manipulāciju vai darbību vai pakalpojumu pārlikšanu uz citu pleciem. Kaut izlaicīgi. Krīzes laikā. Un tas ir nākamā lieta. Mēs jau redzam, mēs jau neesam izolēta sala, mēs redzam, kā citās valstīs attīstās Covid situācija. Vācieši vairāk neuztraucas par to, ka viņu sistēma veselības aprūpes varētu tikt pārslogota kopš brīža, kad viņi ir sapratuši, ka viņi par ātru cilvēkus ielika intensīvās terapijas gultās. Tas ir ļoti nozīmīgi. Tātad jautājums ir tas, arī mums vajadzētu izvērtēt citu valstu pieredzi un ātri mācīties no tā, lai sistēma atslogotu. Cilvēki par ātru nonāk slimnīcā, cilvēki par ilgu iespējams tiek turēti vienā vai otrā gultā. Un man pašam bija konkrēts piemērs. Man pagājušajā gadā Tāviļņa laikā viens vācu biznesa partneris, kurš nerunāja ne latviski, ne angliski, nonāca tuberkulozes slimnīcā ar Covid, viņam bija plaukšu karsonis. Un es katru dienu telefoniski tulkoju komunikāciju starp ārstiem un to pacientu. Un ļoti drīz pienāca brīdis, ka viņu var laist mājās. Ja viņam būtu skābekļa koncentrators mājas apstākļos, un mēs kā aptieka viņam šo koncentratoru sagādājām. Bet viņš vairs nenoslogo to gultu, kur skābeklis ir pievadīts pie tās gultas. Mums vajadzētu šādas lietas sagādāt. Par skābekļa koncentratoriem tiešām tas ir ļoti būtisks jautājums. Starp cik tie ir pieejami un reti, kurš to izmanto, jautājums, kāpēc šī komunikācija nenonāk līdz galam. Bet jūs sakat, cilvēki vēl tagad var izdarīt. Ātru tiek ievietots slimnīcās, par daudz tiek ievietots slimnīcās. Mēs pagājušo nedēļu runājam ar Daugavpils slimnīcas vadītāju. Viņam ir pilnīgi pretējs stāsts. Cilvēki nomirst vēl ceļā uz slimnīcu. Cilvēki tiek atvesti tik smagi, ka slimnīca vairs īsti neko nevar palīdzēt. Arī tādi gadījumi ir. Cilvēki jāved uz slimnīcu savlaicīgi. Bet es vakardien klausījos diskusiju Dumburu raidījumā un ģimenes ārsta aizsilniece, kuras ļoti cienu, un lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Līga Kazlovska, viņi tieši par šo arī izteicās. Viņi daudz ko vairāk varētu darīt, ja viņi būtu stiprināti.
šis veselības aprūpes, primārais veselības aprūpes posms. Trešā māsa atsevišķās praksēs, varbūt pat ceturtā. Kur ņem tās trešās, ceturtās māsas? Jo mēs jau zinām, cilvēki, diemžēl, medicīnā ir tik, cik ir. Redziet, ja naudas ir tik daudz kā vēl nekad, vai mēs esam pielikuši medmāsām tā, lai tās, kas ir iegūšas medmāsas izglītību, bet nestrādā nozarē, atgrieztos tajā? Tas ir galvenais resurss. Šobrīd gan no medicīnas darbiniekiem, diemžēl, arvien biežāk dzird, ka nauda vairs nav noteicošais, jo tā slodze ir tik milzīga, ka daudzi pat aiziet prom. Es runāju par algas pielikumu nevis uz krīzes laiku medmāsām, bet uz pat tādu algas pielikumu, lai varētu dzīvot cilvēku cienīgu dzīvi par to smago un atbildīgo darbu, ko viņi veic. Viens jautājums, otrs jautājums, protams, dažādi būtiski politiski lēmumi, par ko ir daudz kritikas, kas tika novēlot. Nu, piemēram, obligāts vakcinācijas noteikšana dažādu profesiju pārstāvjiem. Kas varēja būt izdarīts agrāk, un mēs varējām redzēt, nesasniegt par šo ir, mēs to vislabāk redzam un redzēsim situācijā, kad bērni tiks virzīti vakcinācijas virzienā. Gan jau mēs arī nonāksim situācijā, ka uz skolu varēs iet tikai vakcinētie, tā ir faktiski piespiedu vakcinācija. Redziet, viena lieta domāt par vakcināciju kā tādu, kad mums nebija pieredzes, un otra lieta ir, kad ir šī pieredze. Situācijā, kad mēs zinām, ka vakcinētie arī saslimst, un situācijā, ka mēs zinām, 30%, mēs redzam pēc statistikas, saslimst vakcinētie, un mēs zinām, ka vakcinētie arī slimība pārnēsā. Es domāju, ka ir zudis morāls pamats, kādam uzlikt par pienākumu obligāti vakcinēties. Es domāju, ka tas, tā problēma, ka cilvēki nevakcinējas, ir tajā, ka mēs neesam tā izskaidrošana, nevis neveiksmīgās reklāmas kampaņas, bet tā izskaidrošana nav sasniegusi cilvēku ausis vai nav bijusi pārliecinoša. Un nav tā, ka maz izglītoti cilvēki tikai nevakcinējas. Nevakcinējas ar vienu vai otru vakcīnu vai vispār arī izglītoti cilvēki. Un viens no galvenajiem iemesliem ir tas, ka šī komunikācija ar sabiedrību ir bijusi šajā ziņā absolūti nepietiekama. Nu, ir bijusi arī pretkomunikācija, kā mēs zinām, bieži vien ārsti nav steigušies, varbūt informēt bērni, seniorus ir pat centušies atrunāt, par to ir stāstīts vairākiem piemēriem. Un redziet, tas ir par valsts rīcību par šo šajā situācijā. Ja, to taču valsts redz, ja ir ģimenes ārstu prakses tādas, kurās netiek veiktas vakcinācijas. To taču valsts redz, ar kur ir soļi, es kaut kā neesmu dzirdējis. Tātad vajadzīgi ir bijuši stingrāk soļi. Ziniet, šis ir viens no būtiskiem momentiem. Es domāju, ka vajadzētu mums, es nezinu, iespējams, ka pie veselības inspekcijas, varbūt patiešo pie ministrijas, mums vajadzētu tādu kvalitātes grupu no speciālistiem izveidot, kuri balstoties ārvalstu pieredzē, apseko arī mūsu slimnīcas, lai pārbaudītu, vai tās gultas, es nerunāju tikai par Covid gultām, bet vispār ir aizņemtas šajā situācijā pamatoti. Varbūt kāds tur guļ tāds, kurš tur varētu negulēt, bet iet mājās un viņa vietā varētu nākt kāds cits. Es runāju par visiem iespējamiem paņēmieniem, lai situācija, kad sistēma draud pārkarst aiz pārslodzes, atslogot. Atslogot uz krīzes brīdi. Pēdējā lieta novembra vidu. Mēs sagaidām ar šo pašlaik iezīmēto lockdown beigu šķirtni 15. Novembris. Valdība ir teikusi, ka 4 nedēļas sēžam mājās un stingri un pēc tam atgriežamies pie tā saucamā zaļā režīma. Protams, sīkāk par to lems kā un kā tas notiks nākamajā nedēļā. Kā jūs teikt, eksperti uzsver tomēr, ka tas būtu jādara daudz tuvāk tam 15. Un krietni operatīvi vērtējot faktiskos skaidrus, nevis matemātiskos modeļus, kā arī Briģi kungs. Kas nozīmē, ka to robu šķirtni varētu pacelt vēl priekš? Kā tas būtu jādara jūsprāt? Redziet, mūsu tā galvenā problēma ir tajā, ka mēs neticam nec veselības ministrijai, nec mūsu valdībai. Kāpēc Skandināvijai cita situācija? Kāpēc viņiem pie līdzīgiem saslimstības radītājiem mazāk cilvēku nonāk slimnīcā? Tāpēc, ka sabiedrība netiek sašķelta pēc šī principa. Un viņi šo lietu ir darījuši tādā veidā, ka nevis eksperti konsultē politiķus, kuri pieņem vienu vai otru lēmumu. Bet politiķi ir vienojušies, ka eksperti teiks sabiedrībai, kas sabiedrībai jādara. Un sabiedrība tic ekspertiem. Jūs sapratāt, ko es domāju? Ja, tas nozīmē viens tāds būtisks demokrātijā it kā vajadzīgs starposms, kā politiķi šajā gadījumā izpilda pilnīgi pretēju. Mēs runājam par konkrētu slimību. Vēl viena lieta, ko es obligāti darītu šajā situācijā. Mums darīšana ar infekciju slimību. Es izdalītu infektoloģijas centru
iespējams kopā ar tuberkulozes slimnīcu, jo tā arī ir infekcijas slimnīca, un padarītu par neatkarīgu veselības aprūpes iestādi un finansiāli to stiprinātu, viņiem ir kompetence. Šo iestādi vajadzētu pacelt pasaules līmenī, jo šīs situācijas mums atkārtosies. Nu, ko, paldies par ieskatu, daudz paldies dažādi, par idejām. Daudz dažādi ierosinājumi, jā, iespējams kaut kādas no tām arī sasniegs dzirdīgas ausis. Paldies, ka atradāt laiku atnācāt pie mums. Paldies, paldies. Visu cieņu. Bijušais veselības ministrs Guntis Pilevičs.